Tātad Niks Fuentes, jūs zināt, tas niknais nacistu republikānis, kurš iegūst tik daudz skatījumu, tikko publiski paziņojis, ka ir demokrāts. Un es domāju, ka mēs varam teikt, ka SIOP tagad ir pabeigts. Šī galējā neprātīgā retorika, kas acīm redzot it kā nāk no labējās puses, patiesībā daudz vairāk nāk no kreisās puses. Tagad nav nekāds pārsteigums, ka mēs tikko dzirdējām par to, ka kreisie ir finansējuši galēji labējās organizācijas UTētālā. Bet mums tiešām ir jārunā par jauno kreiso, kā Bens Šapiro to tik daļrunīgi nosaucis. Jo mēs arvien biežāk redzam šos cilvēkus, kuri dara tieši to pašu, ko dara galēji kreisie. Izpatikšana islamistiem. Demokrāti, Megana Kellija. Un tagad mums ir Niks Fuentes, kurš burtiski publiski atzīst, ka viņš ir demokrāts. Atcerieties, Niks Fuentes bija viens no galvenajiem cilvēkiem aiz 6. janvāra notikumiem, kur visi satraucās republikāņi mēģina. Viņš ir demokrāts, draugi. Viņš ir demokrāts. Un tas mums pasaka visu, kas mums jāzina. Šī ekstrēmā pakava teorija, tiem, kas nezina, kas ir pakava teorija, ir teorija, ka abu politisko pušu ekstrēmi galu galā kļūst tuvāki viens otram, jo tie nav normālais skatījums uz lielāko daļu cilvēku. Jebkurā gadījumā tas ir patiesāk nekā mēs domājam. Un tas ir savā ziņā nožēlojami, bet arī savā ziņā atvieglojums, jo mēs saprotam, ka visa šī smieklīgā ekstrēmi labējā lieta, tas nav tas. Lielākā daļa normāli domājošu cilvēku republikāņu pusē patiesībā spēja saskatīt, kas notiek. Noskatīsimies šo Nika Fuentes atzīšanos, kas burtiski pāršalts internetu. Starp citu, laipni lūgti raidījumā Pushback. Es esmu Meirakā, jūsu vadītāja. Noteikti abonējiet, bet vēl svarīgāk popularizējiet šo video, lai mēs varētu izplatīt informāciju un cilvēki saprastu, kas patiesībā notiek šajā pasaulē. Man rūp tas, lai viss būtu pa kabatai. Man rūp ārvalstu iejaukšanās. Man rūp robeža. Esmu pret woke ideoloģiju noskaņots, mērens demokrāts. Es uzskatu, ka republikāņu partija ir jāiznīcina. Es domāju, ka korumpētā noziedzīgā Trumpa valdība ir jāpiebremzē. Mums ir jāierosina impeachments oranžajam. Ir pienācis laiks ielikt šo nēģeri Persikā. Trumps ir jāievieto kristālā. Viņam ir jāpiemēro impeachments. Pret šo resno oranžo ar mazajām rokām jāierosina impeachments. Un tad 28. gadā ne Vents, ne Rubio mums ir jāiznīcina visa partija. Man tas rūp. Starp citu, kad viņš saka, ka mums vajadzētu iznīcināt partiju, paskatīsimies, ko pēdējā laikā ir teicis Marko Rubio. Šis briesmīgais pretamerikāniskais kandidāts, no kura mums jāatbrīvojas. Kā viņš uzdrīkstas? Amerikai tieši šādā laikā. Mana cerība Amerikai, un mēs ar to varam tikt galā. Jā, skatieties, es domāju, man cerība Amerikā ir tāda, kāda tā vienmēr ir bijusi. Es domāju, ka tā ir cerība, kas ceru mums visiem ir kopīga. Mēs vēlamies, lai tā turpina būt vieta, kur ik viens no jebkuras vietas var sasniegt jebko, kur tevi neierobežo tavi dzimšanas apstākļi, ādas krāsa vai etniskā piedarība. Bet atklāti sakot, tā ir vieta, kur tu vari pārvarēt izaicinājumus un sasniegt savu pilno potenciālu. Es domāju, ka tam vajadzētu būt katras valsts mērķim pasaulē, atklāti sakot. Bet es domāju, ka ASV mēs neesam ideāli. Mūsu vēsture nav pilnības piemērs, bet tā joprojām ir labāka nekā jebkura cita valsts vēsture, un mūsu stāsts ir par nepārtrauktu uzlabošanos. Katra paudze ir atstājusi nākamo amerikāņu paudzi brīvāku, turīgāku, drošāku. Un tas ir arī mūsu mērķis, bet tā ir unikāla un izcila valsts. Un tuvojoties šai 250. gada dienai, es domāju, ka mums ir daudz ko mācīties un ar ko lepoties mūsu vēsturē. Tā ir nepārtrauktas un pastāvīgas pilnveidošanās vēsture, kur katra paudze ir darījusi savu daļu, lai mūs tuvāk pievestu tam redzējumam, kāds šīs valsts dibinātājiem bija tās dibināšanas brīdī. Labi. 18,6 miljonu skatījumu. Šis ir tas puisis, par kuru Niks Fuentes saka, nē, mums ar viņu nav jābūt nekādās darīšanās. Un šis ir vēl viens video ar Niku Fuentesu un politiķi, kuru viņš pašlaik atbalsta. Turpinam šajā brīdī. Mans karš pret Izrēlu ir vienīgais, kas mani šobrīd uztur. Viņi ir tik acīm redzami. Tāds ir viss šis stāsts. Ir radīts ienaidnieks, un viņi tam seko. Starp citu, mēs tūlīt skatīsimies video ar Annu Kasparjanu un Niku Fuentesu. Atceries, Anna ir kā galēji kreisā, un Niks Fuentes līdz šim bija galēji labējais. Un viņi abi būtībā saka vienu un to pašu. Imigrācija. Kam tas vispār rūp? Ar valsti ir cauri. Beidzies. Viss ir beidzies. Vai esi bijis ārā? Vai tu vispār kādreiz izej ārā? Labi, tāds ir Nika Fuentes skatījums uz pašreizējo situāciju un par ko viņš balsos. Bet mums noteikti jāredz šis lieliskais video no Canary Mission. Kā jau teicu, šeit ir vesela pakava teorija. Ko es ar to domāju? Ekstrēmi kreisie un ekstrēmi labējie tiek atmaskoti kā vienas un tās pašas ekstrēmās ideoloģijas, kas būtībā visu savu darbību balsta uz naidu pret valdību, izliekoties, ka viņi cīnās pret mēdījiem, lai gan patiesībā tikai dzenas pēc klikšķiem kaut kādā veidā atbalsta islamistus un ienīst Izrēlu.
Tā ir viņa galvenā ideja, ko viņi ir izdomājuši. Šāda veida parādība, kā panākt, lai cilvēki domātu, ka tu patiešām cīnies par taisnīgu lietu. Tagad paskatīsimies Annu Kasparjanu un Niku Fuentesu un atcerēsimies, ka galēji kreisie un galēji labējie vienmēr tiek atmaskoti kā vienādi. Atkal, šis ir no Canary Mission. Apskatieties viņus, viņi dara labu darbu. Mūsu valsts atrodas naidīgas okupācijas apstākļos. Amerikas Savienoto Valstu valdības okupācija no Izraēlas puses. Izraēla kontrolē mūsu valdību. Izraēla kontrolē mūsu valdību. Kontrolē, ietekmē un manipulē ar mūsu sistēmu. Valda, kontrolē un manipulē Izraēlas valsts. Viņi vampīri, viņi sūc mūsu asinis. Viņi izsūc dzīvību no šīs valsts. Mēs nevaram būt Izraēlas vergi. Es neesmu Izraēlas vergs. Irānai nav kodolieroča. Irānai nebija kodolieroču arsenāla. Irānas augstākais līderis izdeva fatvu. Viņam bija jāizdod fatva pret kodolieročiem. Mums tas bija jādara. Es nepārspīlēju, kad saku, ka man šķiet, ka abi lasa viņiem priekšā noliktu scenāriju. Piemēram, sveiks, Nik, mēs maksāsim tavu algu, ja tu teiksi šīs lietas. Sveika, Anna, mēs maksāsim, lai tu varētu dzīvot tādu dzīvesveidu, kādu vēlies, ja tu teiksi šīs lietas. Atkal, galēji kreisie, galēji labējie, nekāda sakara vienam ar otru, bet tagad abi nāk klajā ar šādiem paziņojumiem. Anna Kasparjana ar to ir kļūst ļoti populāra internetā, sakot kaut ko līdzīgu. Ak jā, lūk, kāpēc es aizgāju no kreisajiem, kāpēc es aizgāju no labējiem, kāpēc mēs tagad esam daļa no šīs jaunās grupas, īstās grupas, patiesības meklētāju grupas. Visi šie ekstrēmistiskie psihopāti apvienosies vienā grupā, tas ir pilnīgi skaidrs. Mūsu valsts atrodas naidīgas okupācijas varā. Izraēlas okupācija saistībā ar kodolieročiem. Mums nācās iesaistīties Izraēlas izvēlētajā karā. Izvēles karš. Tas tieši tas arī ir. Patiesais drauds Amerikai nāk no Izraēlas. Mūsu aliansē ar Izraēlu ir eksistenciāls drauds Amerikas Savienotajām valstīm. Tā iznīcinās visu pasauli ar kodolieročiem. Izraēla ir lielākais drauds pasaules mieram. Nekad neaizmirsīsim, kas ir īstais ienaidnieks. Ienaidnieks ir Izraēla. Mums ir jādalās no šīs valsts. Mums ir jādalās. Jādalās. Atdalīsimies. Mums tas ir jādara. Burtiski vārds vārdā, it kā viņiem dotu gatavas frāzes. Un atceries, viņi vienmēr pārmetīs cionistiem. Jums dod gatavas frāzes. Kāpēc tu tā domā? Es nekad nedomāju par gatavām frāzēm, bet acīm redzot, jums kaut kas tāds notiek. Atbrīvot Ameriku no šīs slimā, izvirtīgā, parazitārā organisma, kas mums ir pieķēries. Ārzemnieki, kas izmanto valsts pakalpojumus uz mūsu rēķina. Izstumtā valsts, kas ir izmantojusi Amerikas tautu. Tas nav tikai Netanjahu. Kaut kādā līmenī tie ir arī izrēlieši. Izraēlas valdības uzvedība un, godīgi sakot, arī lielākās daļas Izraēlas iedzīvotāju uzvedība. Vai var tikai piebilst, ka viņi izmanto arī dīvaini specifisku terminoloģiju, kas ir tieši tāda pati – dzīvošana uz citu rēķina un parazītisms. Dīvaini līdzīgi. Viņi mūs dehumanizē. Viņi mūs neredz. Viņi neredz palestīniešus kā cilvēkus. Es esmu pamodies gojs. Ebreģi domā, ka viņi ir pārāki par visiem pārējiem. Un tu domā, ka esi pārāks par visiem pārējiem? Zini, ebreģi tā dara. Jā. Ej atpakaļ uz Izraēlu. Ej atpakaļ uz Izraēlu. Lielā Izraēla. Lielās Izraēlas projekts. Slavenie dejojošie izraēlieši. Visa šī dejojošo izraēliešu lieta. Genocīdiska valsts. Genocīdiska, pretīga valsts. Kāpēc man vispār rūpētu Izraēla? Man pilnīgi vienalga par Izraēlu. Man pilnīgi vienalga. Un es viņiem nemaz neusticos. Es neusticos izraēliešiem. Jūsu tiesības pastāvēt nav īstas. Es neticu, ka Izraēlai ir tiesības pastāvēt. Neļaujiet jauniem, ļaunprātīgiem cilvēkiem jūs pamācīt par morāli. Šajā pasaulē pastāv tik ļauni cilvēki. Dieva izredzētā tauta noraidīja savu mesiju. Vai jūs domājat, ka esat Dieva izredzētā tauta, ja uzvedaties kā īsti dēmoni? Nu lūk, tas arī viss. Psiholoģiskā operācija ir pabeigta. Kreisie un galēji labējie, šīs dīvainās grupas, kas ir parādījušās un būtībā apsēsts ar naidu pret Izraēlu, lai sevi izveidotu par kaut kādiem dīvainiem pašu taisnības sargiem, tas viss ir atklāts. Niks Fuentes publiski atzīst, ka ir demokrāts. Anna Kasparjana saka, ka viņa ir aizgājusi no kreisajiem, un viņi visi apvienojas uz šī pamata. Patiesībā tas ir šokējoši redzēt reālajā dzīvē. Pilnīgi šokējoši. Paldies par jūsu uzmanību šim jautājumam.